Un par godu Čārlza III kronēšanai šodien visā apvienotajā karalistē ir šīs svinības ielās un piknika. Un kopā to ir vairāk nekā 3600 dažādu pasākumu. Un vienas no šādām ielu svinībām Kentā apmeklē arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Slēgta satiksme šajā nedēļas nogalē ir droša norāde uz to, ka turpat blakus uz galvenās ielas tiek svinēta karaļa kronēšana, kur laipni gaidīts ik viens. Obligāta svinības sastāvdaļa ir ielu rotāšana ar valsts karodziņiem un svētku simboliku. Arī galdiem jābūt izgraznotiem. Mums tas liekas ļoti vēsturisks un īpašs brīdis šajā valstī. Kronēšana notiek tagad pēdējo reizi notika 70 gadus atpakaļ. Tas notiek ļoti reti. Un, mēs gribējām būt daļa no šīs vēstures. Un tas šī ir lieliska iespēja piedalīties. Mums ļoti patīk tradīcijas un kultūra. Un mēs labprāt piedzīvojam to vietējo. Tas tāds liekas tāds vietējais šarms, kas viņiem ir tiem britiem. Kur vispār ir tāda monarhija, tik ļoti arī atpazīstama pasaulē. Britiem tā ir tiešām atpazīstamākā, man liekas. Es vairāk ar tādiem ārzemniekiem es šobrīd runāju, kas nav tieši vietējie briti. Un visi ir braukuši tieši speciāli šī iemesla dēļ uz Angliju, lai redzētu un piedzīvotu šo visu. Tāpēc, cik man ir sanācis, tad ir liekas visiem kā liels gods atrasties tieši šeit un tieši piedzīvot, jā, to tajā konkrētajā mirklī. Paši svinātāji ir sapucējušies kā nu kurais, ir izgraznoti arī līdzpaņemtie kārumi. Tas ir notikums, ko var piedzīvot tikai reizi mūžā, jo karaliene valdīja tik ilgi, ka neviens, kurš jaunāks par 80 gadiem, nav redzējis kronēšanu. Mana ģimene vienmēr ir atbalstījusi karalisko ģimeni, ir bijuši lieli tās fani. Šādā vidē esmu uzaugusi. Lai arī mazākumā, tomēr ir briti, kuri aicina no monarhijas atteikties. Manuprāt, nevajadzētu atteikties. Man patīk, kad ir tāda monarhija. Bet ja monarhijas nebūtu, kas būtu tās vietā? Jo šīs tradīcijas, visas tās ceremonijas, kas mums vakardien notika, tas viss ir kopā tas kultūrālais piedzīvojums, kas viss grozās tieši ar to monarhiju. Ja monarhija tiktu noņemta nost, tad šīm ceremonijām zustu tā kā jēga. Un tieši šīs tradīcijas un tā kultūra ir arī tas, kas ir tā britu galvenā tā identitāte. Svinības visā valstī turpināsies arī pirmdien, kas par godu kronēšanai pasludināta par brīvdienu. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Kentas, Lielbritānijā.